Meža brīnums, pasaku lasa Andris Ābelīte. Citreiz kāds saimnieks gājis ar savu dēlu medīt, pie kam aplenkuši vilku. Dēls dzenās vilkam pakaļ, bet vilks ielien kādā alā un nozūd. Bet dēlam dūšas diezgan, viņš lien alā vilkam pakaļ un atrod vilka vietā meža brīnumu. Meža brīnums izved dēlu no alas un saka tā: Dēliņ, to vilku nešauj. Es tev labāk parādīšu citu medījumu. Kamēr šie tur tā čalo, tēvs arī pienācis. Meža brīnums saka ir tēvam, lai to vilku vairāk nemeklējot. Bet tēvs aizkrāp meža brīnumu uz savām mājām, ieviļ pagrabā un aizbultē durvis. Bet kamēr vecais domā, aizskriet ķēniņam pavēstīt, lai nākot noķer to meža brīnumu skatīties, tamēr dēls atbultē pagraba durvis un izlaiž meža brīnumu ārā. Meža brīnums aiz pateicības iedāvina dēlam trīs ābolus – sudraba, zelta un dimanta. Atnāk no tēvs atpakaļ ar ķēniņu, meža brīnuma nav vairs. Otrā dienā dēls svaida savu sudraba ābolu un kaitina ķēniņa vecāko princesi. Princese to redzēdama saka – Puisīt, kā no ar tādu patīkam ābolu malties? Atdod labāk man viņu. Atļauj man pie savām durīm izgulēties, tad ābols būs. Labi, šī atvēl. No rīta dēls atkal svaida savu zelta ābolu un kaitina ķēniņa viduvējo princesi. Princese to redzēdama saka, Puisīt, kā no ar tādu patīkam ābolu malties? Atdod labāk man viņu. Atļauj man savā istabā izgulēties, tad ābols būs. Labi, šī atvēl. No rīta dēls atkal svaida savu dimanta ābolu un kaitina ķēniņa jaunāko princesi. Princese to redzēdama saka, Puisīt, kā no ar tādu patīkam ābolu malties? Atdod labāk man viņu. Atļauj man savā gultā dienvidu izgulēties, tad ābols būs. Labi, šī atvēl. Bet nu gadījās, ka ķēniņam uzbruka nikni ienaidnieki. Pirmā dienā sakauj, bet trešā dienā ķēniņš nespēja nemaz vairs turēties. To redzēdams dēls saka. Tā tas nevar iet, jāiet palīgā. Viņš aizskrien no zalu pie meža brīnuma un izsaka, kā tās lietas stāv. Meža brīnums to dzirdēdams saka. Kad tu to vēlies, tad palīdzēšu. Citādi gan ne. Viņš tūlīt pasauc vilku, noņem tam bruņas, atjož zobenu un abruņo dēlu. Bet dēls nespēja no vilka bruņas nest, ne vilka zobinu celt. Nekas. Meža brīnums pasniedz kausu garda dzēriena, liek dēlam to izdzert, un tūdaļ spēka ir cik vajag. Uz kara lauka tagad gāja skaļi. Kur dēls lika, tur šķīda, kur parādījās, tur ienaidnieki bēga. Ķēniņš nu gribētu savu glābēju redzēt, bet šis ienaidnieks mežā sadzinis, mežā nozūd. Otrā dienā ienaidnieki, jaunu spēkus sadabūjuši, atkal uzbrūk ķēniņam. Tagad meža brīnums pasauc lāci, noņemdam bruņas, atjož zobenu un abruņo dēlu. Bet dēls nespēja ne lāča bruņas nest, ne lāča zobenu celt. Meža brīnums pasniedz divus kausus garda dzēriena, liek dēlam tos izdzert, un tā tulīt spēka parādās, cik vajag. Uz kara lauka šodien atkal gāja skaļi. Kur dēls lika, tur šķīda, kur parādījās, tur ienaidnieki bēga. Ķēniņš nu gribētu savu glābēju redzēt, bet šis ienaidniekus mežā sadzinis, mežā nozūd. Trešā dienā ienaidnieki jaunu spēku sadabūjuši atkal uzbrūk ķēniņam. Tagad meža brīnums pasauc lauvu. Noņemtam bruņas, atjož zobenu un abruņot dēlu. Bet dēls nespēja ne lauvas bruņu celt, ne lauvas zobenu nest. Meža brīnums pasniedz trīs kausas garda dzēriena, liek dēlam tos izdzert, un tā tulīt spēka atkal ir cik vien vajag. Uz kara lauka šodien gāja briesmīgi.
Dēls viens pats apkāva visus ienaidniekus. Tik trīs visstiprākie palika un ievainoja dūšīgo dēlu kājā. To redzēdams ķēniņš aši sasien ar savu kakla drāniņu dēlam brūci, un nu šis gāžas ar tādu sparu virsū, ka viens, divi, visi trīs guļ kā bluķi. Ķēniņš nu gribētu redzēt savu glābēju, bet šis, ieskrien mežā, nozūd kā tauriņš. Dēls nodod meža brīnumam bruņas, zobenu un pārnāk pie tēva. Ak, tu manu dieniņ, tik tēvs dusmīgs! Nemaz neprasīdams, stība rokā un tik gāž, šeit tev klaidoni! Trīs dienas apkārt klejoji, ne tu zini, kur gājis, kur palicis, šeit tev! Par laimi, ka ķēniņš dārzā pastaigādamies šo troksni izdzirdēja, citādi būtu vēl lielāks pēriens bijis. Ķēniņš atnāk uz saimnieka mājām un prasa. Kas tas par troksni ir? Ja tēvs mani nepatiesi, kūla lielu cilvēku. Nāc tuvāk, izstāsti, kāpēc viņš tevi kūla? Dēls iet, bet iedams klibo. Kāpēc tu klibo? Ķēniņš prasa. Laikam tēvs būs kāju sasīts ķēniņ, dēls atbild. Nu rādi šurp kāju. Šis negrib rādīt, bet kad pats ķēniņš pavēl, tad jādara. Noaunu kāju, ierauga kakla drāniņu. Vai akls? Ķēniņš dēlam gar kaklu, tad tu esi tas, kas mani izglāba. Nāc šurp dušīgo glābēju no šī brīža, tu esi mans znots. Tēvs to visu redzēdams, atplēš muti un nevar ne gudrs palikt. Bet dēls atgriežas un saka, tēt, beidzamo reizi tu gan mani lielu cilvēku par velti izkūli. Bet par to nekas var būt, ka mazuma dienā šo pērienu būtu tev parādā palicis. Lai nu kā, nāc labāk man līdzi uz pili. Pilī ķēniņš pasauc savas trīs princeses un tad saka tā. Klausāties, bērni, šis jauneklis mani izglāba no ienaidniekiem. Es viņu pieņēmu par savu znotu, kurē no jums nu tiktu pie viņa iet. Vecākā princese saka. Tēt, viņš man pieder. Viņš gulēja pie manām durvīm un man iedeva sudraba ābolu. Viduvējā princese saka. Nē, tēt, viņš man pieder. Viņš gulēja istabā un iedeva man zelta ābolu. Bet jaunākā princese saka. Nē, tēt, viņš pieder man. Viņš gulēja manā gultā un iedeva man dimanta ābolu. Labi, tad tev jaunākai viņš pieder. Dēls noaprec jaunāko princesi un paliek vecā ķēniņa vietā par ķēniņu.